Rīt panorāmas sadarbībā ar Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas speciālistiem veido jauno rubriku Netiešā vardarbība, kas veltīta bērnu traumatismam. Šoreiz stāsts būs par 5 gadus senu notikumu. Toreiz kāda 2 gadus veca meitenīte, ciemojoties pie vecmāmiņas, apēda vairākas cauruļu tīrīšanas līdzekļu granulas. Un, diemžēl, līdzīgi gadījumi atkārtojas katru gadu. Plašāk skatieties Olga Birziņa sižetā. Uzņemšanas nodeļā stājās meitenīte, te laikā tātad apmēram 2 gadus veca, kurā bija viesojusies pie vecmāmiņas, un vecmāmiņa virtuvē uz galda bija aizmirsusi iepakojumu ar cauruļu tīrīšanas līdzekļu granulām. Meitenīte visticamāk padomāja, ka tās ir konfekts un granulas apēda. Bērns tikai diemžēl pēc 4-5 dienām atves mums uz uzņemšanas nodeļu, jo tikai tad vecāki saprata, ka bērns nav niķu dēļ sācisies sliktāk, bet ka viņam ir kaut kas noticis. Sārums barības vadā rada tik dziļu bojājumu, kad nav vairs iespējams ēst caur barības vadu. Tātad ēst caur mutīti un norīt ēdienu caur barības vadu. Slimnīcā nācās pavadīt vairāk kā pusgadu. Viņai tika veiktas atkārtotas operācijas, lai nodrošinātu ēdienu uzņemšanu, apējot mutu un barības tātad pa tiešo kundzenu traktā. Viņai tika veikts vairākās 100 endoskopijas vispārējā narkozē, lai mēs mēģinātu sārstēt un saglābt barības vadu. Ilgu laiku bērnam slimnīcā barību nācās uzņemt ar cauruli, kas ievadīt kuņģī. Dzīvību izdevās glābt. Jārēķinās, ka ja šādā veidā ir jebkur kuņģi zantrakts bojāts, vai barības vats, vai kuņģīts tātad ar sārmu vai skābi, tad, kad šīs vietas sadzīst, viņas ir tomēr izmainītas. Un gadu laikā, diemžēl, šādam bērnam būs jāatkārto endoskopijas, lai mēs sekotu līdzi, vai šais vietās nerodas ļaundabīgs audzēs. Visu atlikušo mūžu viņai 2 reizes gadā būs jādodas uz pārbaudēm. Katru gadu slimnīcā nokļūst vairāk bērnu, kur norieža bīstamu ķīmisku vielu. Kā šos gadījumus varētu novērst? Pirmais noteikums – bērnu uzmanīšana. Sadzīves ķīmijai, tīrīšanas līdzekļiem, veļas pulverim šīm lietām nav jābūt pieejamām bērnam. Tās jāizvieto augstos plauktos, priekšā slēdzene. Ja jums šķiet, ka bērni nevar atvērt īpašos ķimikālī trauku korķus, jūs maldāties. Viņi tos atver, turklāt regulāri. Nepārlejiet, piemēram, antifrīzu vai etiķesenci kolas pudelē. Bērns vēlēsies to pagaršot.